Tā mācība, priekšmetā ietvaros, man ir jāatzīstina jūs ar vienu programmu, un tā ir Adobe Pakāpē. Kāpēc tieši šī programma, kāpēc šī mācība ir priekšmetā, ar ko ta šī te programma ir tik laba un, un kāpēc mums viņa ir jāzina? Nedaudz vēstures. Programām, ko adobe nav nopirkus, pārpirkus, bet ir izveidojusi pilnībā no jauna. Nu, Jā, jau var teikt, teikt, ka šī programma ir svaiga. Tātad, ja nemaldos, tas notika kaut kur 2000. gada sākumā. Tad ir kaut kur jau 20 gadi šai programmai, bet apšķirībā no citām programmām, kuras mēs lietojam, tādas kā ilustrators vai photoshops, kas ir Patiesi arhāiskas, un kodi tiek papildināti, bet nekas netiek rakst, nu, pārakstīts no jauna, no kuras to nenorim uzņemties. Tad šī programma tika uzrakstīta no, no nulles. Līdz ar to šī programma iznāca ļoti laba, gan no tāda cita izcila, gan arī tāda ideoloģiski šī programma. Neņēma vērā kaut kādas uh, iepriekšējā programmas uh, nepilnības, un, kuras varbūt būtu jālaboja. Tā tad pilnīgi no jauna tika uzrakstīta, un, un uh, šīs kļūdas netika pieļautas. Arī tādēļ nu, šīs koda tīrības, vismaz pirmajā versijā šī programa bija ļoti uh, viegla un, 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 un ērta strādāt. Nu, Paturēdz, protams, tās versijas jau ir diezgan daudz. 20 gadu laikā, un, nu, protams, arī šī programma jau prasa zināmas resursi no datora, bet tā joprojām ir. Es uzskatu, ka tā ir viena no labākajām Adomas programmām, jau tādu situāciju, kāda mums ir bijusi. Protams, arī tādā programmā ir pārpircis no citiem uh, programmatūras ražotājiem. Turim nu, tāda programma, ir domāta faktiski varētu. Nu, divas divas uh, galvenos, galvenās uh, uzdevuma šeit, programmai, noteikti. Uh, no vienas puses, tā ir marķēšanas programma. Um, arī kā uh, tāda marķēšanas programma, Indeed, uh, arī parādījās tukšā vietā. Tā tad bija gan Quarque Express, kurš arī laikam tagad ir tagad, bet es īpaši esmu pārliecināts par to. Uh, tā tad bija arī tāda programma, kāda bija PEGEMEKA. Iespējams, ka vēl kāds tāds bija. Un tādā veidā bija arī tā programma, ka PEGEMEKA tikai tāpēc, lai kāds cits viņu nesākt attīstīt, un vienkārši viņu aizvērciet. Uh, un, uh, nu uh, un tā vietā uzrakstīja šo programmu Indeed. Tā tad bija monetāra programma. Tā tad diezgan vienkārša, utilitāra darbība. Nesežģīta tur nevar sare, salīdzināt teiksim, ar tādām fotogrāfijām, nu, ar ko Photoshopam jānodarbojas attēlu apstrādē. Tad vienkārši samakatēt grāmatu, žurnālu, avīzi. Tas bija pamat, pamat darbs. Un, un, nu, tā atšķirība, tātad, protams, arī mērķauditoram, ir tas, kad um, tiek veidot vairāk lapušu dokumentu. Uh, bet, protams, uh, arī dārbaļs tā arī ļauj, ka mēs varam taisīt nu, kaut ko ļoti vienkārši. Sākt teiksim, ar visitkartēm. Ja? Protams, visitkartes mēs varam taisīt arī ilustrātorā, bet uh, vienā brīdī to darīt arī in dizainā. Ceļšprieks būtu, ja mums būtu kaut kāds liels komplekss ar visitkartēm, tad mums vajadzētu kaut ko autorizēt. Tad varbūt arī šī te, uh, arī izpaustos inaudizēna uh, priekšrocība. Tā tad ir marķēšana. Tā ir tāda viegla un vienkārši marķēšanas programma. No nu, otras puses, tad, kad tika izveidota šī tā programma, ir jāatveido arī ļoti labs eksportēšanas modelis, kā arī tas sagatavošana darbā, ja tāda funkcija. Tajā laikā ne Photoshop, ne Illustrators nemācīja īsti korekti sagatavot darbus drukai. Un, um, faktiski, tā uh, līnija ir arī. Tomēr tādā mazā nelielā formā, arī no Photoshop mēs varam gatavot darbus, jau tādā mazā nelielā formā, ja mums no Photoshop ir jāgatavo kaut kas tāds, kā uh, arī tā, tas ir no ilustrētā. Bet vienalga, es uzticosim īstenībā, un bieži vien tātad, jā, tas darbs ir taisīts arī kaut kur citur. Jā, tad es tomēr izmantoju indeksu, lai šo darbu sagatavotu no printā, jo nu, tas man nekad nav pievilcis. Tādā ziņā teiksim, arī šī programma man liekas, ir ļoti a, izdevusies. Tātad tas ir šīs nofabricēšanas pakāpienas, kas turpinās grāmatā, kuras tulīt arī mēs sāksim skatīties. Kādas ir iespējas? Nu, es ceru, ka jūs ļoti labi zināt, programma ilustrātora un tādā mazā dīvainā arī šeit jums nebūs īpaši diskomforta sajūta, jo nu, vairāk instrumenti būs pazīstami vai nu viens pret vienu, vai ļoti līdzīgi. Tomēr mēs varam nu, teikt, ka indizēns ir vecāka grafikas programma, tomēr šī ir nu, tāda zīmēšanas programma, kāds ir ilustrātors. Jā, mēs kaut ko varam uzzīmēt. Ir tāda kaut kāda primitīva, un varam kaut ko ar līnijām tur zīmēt, bet tas nav tas, kas ir jādara. Uh, ja jā, nu kaut ko nedaudz mums negribas doties atpakaļ uz illustrātoru un kaut ko tur zīmēt, varam izdarīt. Bet uh, tā filozofija ir tāda, ka indizains ir tā programma, kur savāts visu kopā. Tātad ir jebkurš vizuālās komunikācijas darbs, kas sastāv nu, tā, no vienkāršākām no trijām, trijām iespējām, detaļām. Tā ir teksts, grafika, fotografācija. Un tas var apvienot kopā. Tātad, tekstu mēs parasti sagatavojam WordPress, kā arī mums ir ilustrators, nu, vai arī ja mēs kādā citā veidā, grafikā programmā strādājam. Fotoattēliem, vai arī tāda citā programmā, kurā mēs šos attēlus apstrādājam. Un šeit mēs saliekam kopā. Jā, ja? tā ir iespēja, protams, arī kaut ko pierakstīt. Jā, ja? nu, tur nav, nav kaut kas izdarīts. Ja? Bet, tomēr tas nav tik ērti un ērtāk ir to visu sagatavot atsevišķi. Nu, Vienas puses liekas, ka tas nav tik ērti, ja mēs teiksim, darām to ilustratoru, tur mēs tā kā visu varam izdarīt. Ja? Tas šeit liekas, nu, tā kā mums tā kā pūlīčiem jāatkopā, un, ja nu, kaut kas ir jāmaina, tad jāiet jā, atpakaļ uz ilustrāciju. Varbūt tāda mm, sākumā nu, liekas tāda sarežģītība, bet nu, pie tā ātri pierodas. Um, to, to kompensē tas, ka mēs ļoti ātri varam strādāt uh, tieši tādus nu, apjomīgus darbus, kuri tad sastāv no šiem simtiem. Dažādām detaļām ja? mums ir šis brīdis, ja mēs viņus vienkārši ieliekam īstenībā, tad mēs viņus tikai liekam īstenībā, un, un par to mums nav jārūpējās. Nu, lūk, tāda ir tāda ir monēta, tādas ir iespējas, un tāda ir šīs programmas filozofija. Jāsaka, ka šī programma no vienas puses ir diezgan sarežģīta un arī. Es jums nestāstīšu visu, arī es godīgi atzīšos, ka es visu nezinu. Ir piemēram, lietas, ko es pilnībā nelietoju, kaut kādām interesantām lietām, web lietu, neatzīvoju. Ir arī dažādas typogrāfiskas, kaut kādas smalkas lietas, kuras nu, ikdienas darbiem nav tik nepieciešamas. Tā tad ir, ir diezgan smalknes un sarežģītas lietas, bet te pašā laikā ir

Vēl, vēl būs kādas pāris, bet tiešām programma nav sarežģīta. Ir sevišķi, ja jūs zinat citas um, adapta programmas, nu, it cevišķi tāda ilustratora, kas tomēr ir vislīdzīgākā. Ja? Tad es nepaskaidrošu šīs ja? elementāras lietas. Ja? Kuras, kuras atkārtojas, tikai parādīšu, ka tas arī ir tāda lieta, jo nu, tā jau uh, tādas lietas ir, jau tādas tur mums ir zināmas, un tur mēs laiku netērēsim. Tā kā nu, tāda mācīšanās arī uh, domāju, uh, nebūs, nebūs sarežģīta, uh, ne, uh, nu, uh, nebūs uh, pilnīgi no jauna kaut kādas lietas jums uh, jāiemācās. Nu, protams. Uh, Laikam es neatbildēju uz jautājumu, ko es pats sākumā uzdevu, kam ta šī programma ir vajadzīga. Tā, protams, tā tad, lai varētu veiksmīgāk arī izpildīt jūsu uzdevumu tipogrāfijā, Jā, jūs varat arī pilnībā šo uzdevumu izpildīt ilustrātorā, Mm, Practizējot, jūs jau tādus pašus tādiem prototipiem. Jūs nemakatējat visu žurnālu ar, ar 50, vai 100 vai 200 lapas pusēm. Jūs tā esat tikai prototips. Un to, protams, var arī var uztāstīt tikai ilustrātorā. Tādā ziņā teiksim, man nu, nebūs prasība eksāmenā, ka jūs esat obligāti to indizainētais. Bet izmantot to apziņu jums arī palīdzētu tam. Ja? Mēs uh, aplūkojam tās lietas, kas varbūt arī tieši attiecas uz jūsu uzdevumu. Jūs redzēsiet, ka pāri visam ir izdarīta vieglāk nekā, nekā ilustrācijā. Tomēr nu, ķeramies klāt pie lietas. Uz monētas arī tātad krīt Ņū. Šeit ir pirmā sakta, kad ir prints. Tāpat īstenībā: apgleznota. Mēs varam pārskrāpt pāri šim logam un nepaskatīties īsti, kāds mums ir formāts, kaut kāda amerikāņu, legalo, vai tālruņa, vai letu formāti. Tad šeit mums ir tomēr rūpīgāk jāpiedomā par to, kādu formātu mēs izvēlamies. Tad, tad mums ir faktiski jāzina, ja mēs ķeramies pie vienā no tehniskām, avīze, grāmata. Mums ir jāzina, kāds ir tas formāts. Ja mēs uzliksim nepareizu formātu, tad ja mēs, protams, varam jau kurā brīdī tos formātus nomainīt. Ja? Bet tur ir tā atšķirība, ka, teiksim, mēs būsim samakstījuši grāmatai, pieņemsim, pusi grāmatu, 150 lapas puses, mēs būsim samakstījuši. Pēkšņi mēs konstatējam, ka nav pareizs izmērs, vai arī nu, kāds cits mums redaktors pateiks, ka nē, nu, mainās izmērs. Jā, mēs varam ar vienu klišu visai grāmatai to izmēru nomainīt, bet tas formatējums, kas jau būs salikts, nu tādā nosacīts 150 lapas pusēm, tas viss mums rociņām tātad būs jāmaina un jāpārliek. Ja mēs ķeramies pie tāda jau reāli nopietna darba, tad šeit jau mums vajadzētu uzsākt darbu. Mums ir jāzina precīzi izmērs. Mēs nevaram tur tā mēģināt skicēt un, un, un pēc tam visu to palaabot. Ja, tas vienkārši prasīs liekus uh, resursus. Tā. Uh, Pagaidām uztaisīsim vienu slapus dokumentu, un, un nemanāsim par vairāk lapas pušu. Ja tad to pašu A4 es paņēmu, nu, tad tas varētu būt nosacīti žurnālā, tā, tā, tāds formāts. Nu, lūk, ko mēs šeit redzam? Tāpat kreisajā pusē mums ir instrumenti, kurus varam vienā colonnā, un abās sakot. Es kā vienmēr cenšos sakārtot divās, jo man arī ir vieglāk parādīt,

Uh, tā tad uh, zemā vidū mums ir pārējās paletītas, kuras nav šeit tādas, jau tādā formā, kā visā citā programmā. Tātad, tāpat ja, tādā mazā nelielā paletīte, kas nav atvērta, jau tādā mazā nelielā paletīte, kas mums ir arī tāds pazīstams. Teiksim, aptīklis, uh, kas mums vēl tā ir tāds ir, tas var būt tikai nedaudz savādāks, bet arī ir stroka mums. Ir. Text mums ir paslēpies, bija šī dziļākā, tad šeit ir type and logs, tā tad ir charakteris, paragrafs, kas mums vēl bija. Tātad, kde mums arī dziļāk patlēpjas zem objekta un līnijas, ir alignment, passive, reflection. Jā, tātad nu, visas um, labi zināmas lietas no uh, illustratora, nu, kaut kādās varbūt savādākās. Nē, nu, apskatīsim, kā mums ir laina izskatās, uh, ja kaut kas mums tur ir. Dissipējoties spacing, jau tādā mazā nelielā daļā, jau tādā mazā nelielā daļā ir labi pazīstama viens pret vienu. Nodūk, tā tad arī, protams, ir kaut kāda workspēja, kā arī tādas parastais. Apskatīsimies, kāds ir Esenciāls. Tas hamstrings man patiksēs vairāk šajā gadījumā, jo šeit mums ir uzreiz ieslēdzās arī šī horizontālā daļa virs darba laukuma, kur tā tad atbilstoši kaut kādas ņemot vienu vai otru instrumentu vai kādu objektu, mums parādīsies kaut kādas lietas, kuras nu, uzreiz ātrāk ir sasniedzams. Man liekas, ka tas vismaz ir mums ērti, labi un, un vajadzīgs. Nolūk, tā tad esam nonākuši apskatījuši visu, kas mums no kā sastāv. Darba telpa, workspace, un tātad, kā jau es teicu, faktiski Uh, Jā, zinām, ir viena komanda, uh, viena komanda uh, ar kuru tā tad faktiski viss sākās, un arī nu, visas tās pamatdarbības arī InDesignā ir. Tā, tā tad ir kontrols uh, kontrol D vai komandai D, nu, atkarībā no tā, kādā veidā jūs darbājat. Uh, un tā tad, lai kaut ko ievietotu, šeit atkal tāda ir tāda nuance. Nu, piemēram, atšķirībā no illustratora, ja mēs kaut ko citu ievietojam, tad nu, mēs viņu nu, teikt, vienkārši ievietojam tajā darbā. Šeit, lai mēs kaut ko ievietotu, ir vienalga, vai tas ir teksts, vai tas ir attēls, vai tā ir grafika, mums jāievieto rāmītī, frame. Tas liekas nedaudz nērti sākumā, kad katrs objekts mums tagad ir ārā mītī, bet tas ir nu, sākotnējais. Iespējams, un tad, kad mēs pie tā pierādām, mēs domājam, wow, cik tas ir ģeniāli izdomāts. Nolūk, un rāmīša mums šeit ir tā, tad tā no pašā sākumā arī ir rāmīša, un šeit mums ir tādas arī rāmīši. Mums ir viens ar pārsītrots, un otrs ir nepārsītrots, bet būtībā liels atšķirības starp abiem trim apgabaliem. Mēs piecām tādu variantu, kādus mēs varam transformēt no viena veida uz otru. Nu, ņemsim to, kas ir krūzīte. Tā ir tāda jau tā, ka tur nav. Tad mēs kaut ko varam iesaukt iekšā. Un kā jau teicu, tad mm, komanda D darbs ar šo te komandu. Mēs kaut ko varam iesaukt iekšā. Nu, piemēram, mēs, šeit man ir sagatavot tādu attēlu. Arī tādā tad es varu jums pārsūtīt. Tā tad tādas klasruuma šos tēlus. Protams, jūs pašā arī varat atrast savus attēlus. Tur nav nekāda būtība, ar kādiem aptālēm jau strādājat. Un arī tādā mums ir vēl uh, teksta fails vajadzīgs. Ja? Kā jau es teicu, šeit. Nu, var kaut ko pierakstīt, ja, piemēram, nu, virsrakstu mums vajag. Jā, ok, mēs paņemam, ierakstām. Ja. Bet, nu, pārsvarā tā līnija jau ir sagatavota WordPress, un šeit mēs iet, vienkārši iesaucam. Nu, lūk, un sāksim tātad ar šo tēmu. Kā mums ietver? Rāvīgs ir tāds, it kā aizpildīts ar attēlu, bet, ja mēs vēlreiz paskatāmies uz to attēlu, nu, cik mēs varam redzēt šeit, ja, Nu, tur ir kaut kas, kas ir tikai kaut kāda daļa, atcīm redzot kaut kādu mazu, mazu daļiņu no tā tālā. Tad viss attēls mums nav. Nu, lūk, tāda melna būtība. Tātad, šeit mēs varam lūkot attēlu pakustināt, aiznest vidū. Un šeit tālāk ir tā līnija, par kuriem es nu pat stāstīju. Tātad, mums ir rāmīts, bet aiz tālākai monētas noslēpts ir attēls. Tā nu, vienkārši tā ir gadījies, ka tas attēls ir lielāks. Rāmīts ir mazāks, un rezultātā tā, tā, mēs uh, visu to attēlu neredzam. Ja? Nu, šeit mēs varam arī darīt, ko mēs varam. Darīt? Mēs varam uh, pastiet rāmīti lielāku, tādā veidā atklāt vēl kaut ko no attēla. Tas, protams, tā nav jādara, bet nu, tā, es rādu to, ko mēs domājam. Kā mēs nu, nu, teiksim, nepateiksim, ka tas ir tāds darbs, jau tādā mazā nelielā formā, kāda ir tā līnija. Tā ir tā līnija, jau tādā mazā dīlīdā mēs to sasprāstījām, jau tādā mazā dīlīdā tur ir kaut kur lielāka un kaut kur šeit viņa atrodas. Mēs varam arī savādāk pieķerties pie. šeit, tā, tā, tāds, tā kā tāds - ametītis, kā lai to nosauc. Un tad mēs turpinām īstenībā to mūziku stūlīt, jau tādā veidā mēs arī paņemam, jau tādā pazīstamā aplī tam porcelāna apgabalā. Tas tātad ir šī tēma īstais izmērs jau tādā veidā, kā mēs tagad, nu, gribam šo stūri parādīt, jau tādā mazā daļā. Tad, ja mēs pieķeramies pie šī tēmēķīša, mēs varam tātad ne, nekustinām mūziku, bet kustinām tādā ziņā. Tās ir visā līnijā šādas manipulācijas, bet tās, protams, neļauj mums nu, izdarīt to, ko m, vajadzētu ar vienu klikšķi, vai, vai pārspīlšķi, lai tas attēlos pilnībā tādā veidā, kā ir šī mīkla. Tad mēs spiežam labo taustiņu, un mums atvērās kontekstuālais menu, un sameklējam tā tādu komandu kā Fitting. Un šeit tālāk īstenībā imigrāts ir uh, instruments, ar kuru ielāgojumu uh, tādu tēlu uh, mm, rāmim vai līmbu rāmi pielāgojumu attēlam. Un šeit ir sakārtots loģiski, ka mums ir filma uh, proporcionāli. Pirmais, tas ir loģiski, ja mēs viņu tādu izlaidīsim, tad mēs viņu tam pāriņosim. Jo, ja jūs strādājat ar vecākām programmām, tas nav pats pirmais. Tur ir kaut kas cits, piemēram, tāda fiziikāla monēta. Ja, tātad tātad mums ir šis te rāmis, un katra no tāda izvēlīta, kuras nu, tagad ir iznākusi tālu no liela. Ja, mēs spēļamies fit konta to frame, ja, un tā atāls mums uh, ieplūst. Pielāgojās rāmim. Bet kas mums nav īsti tādā stilā, tad vēlamies redzēt, kāda ir tā bildīte izskatās. Mēs redzam, ja diezgan skaidri, ka tā bildīte ir citās proporcijās. Tā tad programa ir izpildījusi mūsu prasību, attēlu ir pielāgojusi rāmim, bet mēs jau to rāmu pilnīgi brīvi uzvilkām. Mēs jau nezinām, kas viņa ir. Tas attēls ir, mēs jau varam tādu te, teikt, uztaisīt šādu horizontālu, un atkal finišādu uh, satura frame. Un tas attēls, nu, šeit mēs ļoti skaidri redzam, ka tas viss ir izkropļots. Ja? Tā tad, kā mēs varam rīkoties, uh, lai būtu viss pareizs, tad tā, mums jāpielieto šī pirmā komanda, kur ļoti labi, ka viņi ir arī pirmā filmā. Proporcionāli, tātad proporcionāli. Ja? Tātad šoreiz jau mēs proporcionāli šo tēmu pielāgojam, pielāgojam rāmī. Jā, bet iespējams, ka kaut kas mums ir nogriezts, un mēs varam vēl rāmiņš tagad pielāgot. Tātad. Un tad mēs vēlamies meklēt fit frāntu kontekstu. Ja? Jā, redzam, ka kaut kas bija nogriezts no augšas, ja? un tagad tas tāda parādījās. Tagad ja, mēs varam. Varam pārnest un ielikt kaut kur to attēlu, un mēs zinām, ka pirmā lieta ir tāda, kas ir taisnība, un otrā lieta ir tāda pārādījuma. Protams, dažkārt arī šeit mēs vienkārši varam nogriezt, mums, piemēram, vai kaut kādu vietu šeit, tekstam, jau tur nodežam, kaut ko no apakšas, vai arī es nepareizi teicu, nogriežam. Jā, mēs viņu nenogriežam. Jā, mēs nekurā brīdī varam dabūt atpakaļ. tas, ko mums nedod. Ne, Programmatūras, jeb īstenībā ar šo tādu tādu izcelsmi, jau tādā maz tādā mazā nelielā veidā ir attēls, jau tādā mazā nelielā formā, jau tādā maz tādā mazā nelielā veidā ir ģeniāli, ja, kad, attēls, jau tādā mazā nelielā veidā ir attēls, ja, ja, ja mēs reāli būtu nogriezuši, pamēģinājām, amērā, bet tādā maz tādā maz tādā mazā nelielā veidā ir attēls, Tā ir taisnība un ģeniāli, ka tas attēls, tur mums noslēpts ir pilnībā, bet tik, cik mums vajag, mēs viņu kā, nomaskējam. Ja, Akābi jau gribēja teikt, nogriežam, bet tā ne, nav nogriežama, ja kurā brīdī mēs tā, viņu varam atgūt. Nulūk. Tādā veidā man liekas, vairāk arī tur. Kas mums tur vēl ir? Uh, fitize, uh, nu, jā, tā arī tas tirdzniecība, ja tādā formā tādā mazā nelielā daļradā, tad vēlamies sabojāt to attēlu. Arī tas mums strādā, tad itā finance, fitize, ap tēma tēma, etc. Tāda ir griba. Tā, tas uh, uh, ir. Un tā mēs lietojam, arī tam istikt līdz propusionālā. Tā tad, tad tālāk bija liels piesāpstās, jau izmērām. Mēs redzam, ka rāmīca ir tādas tieši tādas proporcijas, jo viņš ir bijis arī lielāks. Mēs viņu vienkārši šeit nogriežam, tik, tik vajag. Ja? Tas laikam arī no fitting komandām tas, kas mums galvenais ir vajadzīgs. Aha, re, ko arī kopš tādiem mēs viņu vienkārši nogriežam. Jā, ja mēs tagad uh, samazinām, viņš mums tā kā sagriež to rāmīti, bet mēs gribam uh, visus. Nu, samazināt tādu uh, tā tā visu rāmīti, tad mums ir jāpielieto tāda pati sarežģītāka uh, taustiņa kombinācija. Tātad mums ir jānospiež komandu taustiņš vai kontrola taustiņš uz PC datoriem. Ar to tā tad um, būs tā, kas rāmis strādās kopā ar attēlu. Bet, lai uh, ja, nesabojātu proporcijas, jau tādu mēs varam sabojāt. Ja, tad, brīdī, kad mēs tam izspiestam, mēs nospiežam arī šo stieni, Lūk, un tagad mēs samazinām. Tāda ielasona iznāca uz otru puses, kas ir līdzīga ja, tāda formā, kāda tā, mēs varam kopā gan rāmī samazināt, gan iekšā-atmoskoparu attēlu. Tā vēl variants, kā iesaukt mums kaut kādu attēlu, var būt pat vienkāršāks. Jo šeit mums bija tā, tad, nu, tād, jāiet caur fittingu, jāpielāgo. Tātad šeit mums ir tā pati komanda, ko Monāda D. Mēs izvēlamies to pašu attēlu. Tagad mums pie marķera ir pielipusi šī tēma, tā maziņš preview. Ja, mēs viņu izzākam tik, cik lielu vajag. Tad mums vairs nav vajadzīgs šī papildus tā. Darbība ar fittingu nav jāpielāgo. Tātad šeit jau uh, tādā mazā nelielā proporcijā ir, ir pareizs. Nu, Tad vienīgi mums to izmēru vajag izvēlēties, cik liela ir viņa, cik mēs viņu uzvelkam. Tā nu, kādā ziņā varbūt tas arī ir uh, ērtāks paņēmiens, kā, kā uh, iesaukt uzreiz tātad, um, darbu. Protams, mēs varam arī. arī jā, Arī ar krāpsturu to darīt. Jā, mēs uzzīmējam, cik lielu mums vajag. Zinām, ka pilnībā viss attēls būs tādā formā, kādā tas ir. Tas attēls reāli eksistē. Nu, tas būtu tas, kas attiecās uz attēliem. Miklējumi ja? grafikā, kāda starpība tādā veidā mēs iesaucam. Izrādās, ka tādā pašā veidā mēs iesaucam arī tekstu. Tur mums ir tas pats rāmītis. Komandē, un tā tad mēs iesaucam iekšā šeit kaut kas tāds, kas mums ar burtiem laikam nesakrīt, nav būtiski. Un, un tā tad šeit lūk, mums ir teksts, un atkal to tekstu, protams, mēs varam rediģēt, un mainīt, un, un, un izmēri, un, un, un tā tad novietojums un tā tālāk. Uh, šeit ir būtiski uh, skatīties, ka iesaistām tekstam, teksta fragmentam šeit apakšā ir sarkans uh, tāds, uh, kvadrātiņš ar plusiņu. Tas nozīmē, ka teksts uh, kaut kur vēl turpinās ar šī tēmāšu. Ja, to mēs īsti nevaram zināt, teiksim, ilgi. Nu, skaidrs, ka tur, bildē, tur nebūs vēl tik daudz uzlējumu. Tā, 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 tā līnija aptuveni ir nobeigta. Ja? A, tekstam tur var būt vēl 300 lapas, rāmīša, ja un, a, tā ir monēta. Mēs varam, varam pabeigt to mītisku mākslinieku un skatīties, kā tas plusiņš pazudīs. Tālāk ja, tā, mēs varam pabeigt to noliekumu līdz lejai. Vēl ar vienu tas plusiņš ir. Nav iespējams tā, ka mēs vēlamies otru steiku tam šeit uzlikt. Ja, mēs tam nospiežam uzlūku, redzam, ka pie, uh, pie, pie mūsu kursora ir pielīpusi teksta turpināšana. Mēs turpinām un redzam, ka tas teksts mums ir ļoti garš. Tad mums jau ir jātaisa nākamā lapas pusē. Ja. Tāpat uh, arī tas būtu īrti, ja mēs uh, runātu par Uh, nu, uh, grāmatu, ja, tā grāmatā. Tā mums ir jāiesauc tas. Mums ir manuskrips visai grāmatai, un uh, nu, tā papildus pusē mēs to neierosim. Tā tad vēlamies komandas teksts, Open. Un tātad uh, ja, mēs uh, tā tam nospiežam uh, taustiņu. Alt, Lūk, mēs to ienākam. Mēs ienākam, kad tā, tā, teksts mums uh, ielīst visā pusē. Arī tādā mazā nelielā daļradā. Tātad vēlamies būt tā, ka aizmigulē kaut kur mums ir liekuši uh, 299 lasuplas. Tātad vienu lapaspusu mēs piepildījām uzreiz ātrāk ar šo teltiņu, bet gan ņemam to kontrolu, ko ieimāta kontrol, komandē. Nevaram te kaut kādus veikt šo brīdinājumu, nu, labi. Un tādā mazā mēs nospiežam tā, tādu shift. Kas mums tagad notiek? Jā, mēs ielīmējam, jau tādā mazā līmīnā, jau tādā mazā nelišķā pāri visā pusē, kāda ir izveidojušās vēl divas jaunas lapas puses. Un tā, tā, tas mums ļauj. Ļoti ātri. Tā tad nu, šeit nebija 300 lapas puses, bet, ja man būtu, tad nu, jau gandrīz visa grāmata būtu samakotēta. Ja, tad, tad teksts būtu, iel, te, teksts būtu izveidojis šīs 300 lapas puses, kuras nu, tik, man atliektu palabot un, un noformatēt, un grāmatā būtu gatava. Nu, es, protams, to visu tā vienkāršoju, bet nu, principā, aptuven, tā, tā, tā ir. Tā tad mums ir. Uzreiz ielieciet visu tekstu, ieliet, ja mēs nu, zinām, ka tas teksts ir garš. Tad mēs esam precīzi sagatavojuši lapaspūsmu, arī tādas lietas, par kurām mēs vēl neesam runājuši. Tā kā malīns un colons un, un tā tālāk. Tā, tā, atliksim to visu atpakaļ. Tad apskatīsimies vēl šīs vietas, kā arī brīvīsimies pēc tam, kad esam pievērsījušies teksta ielāpšanas. Tā uh, mums arī nevajag pagaidām. Tā, un tā tad par. Uh, Faktiski, kā jau es teicu, viss ļoti vienkārši ir. Un, un, un ar šo te kontrolē, mēs jau mēs esam gandrīz apbuļšus, jau tādā formā, kā tādā uh, citā programmā kaut ko uzzīmējam, kaut ko šeit mēs iesaucam. Un, un, un darbs gandrīz jau ir gatavs pa pusē. Nu, Tas lieka pielabūkt. Un vai kaut kādu formatējumu. Tomēr tādā mazā dīvainā vajadzētu atgriezties pie tā, ko es teicu sākumā, kad mums šeit ir diezgan grūti apjomā par šo formātu. Labi, ka lapas puses formāts, kā mēs pieņēmām, ir A4 un, un, un tāds arī paliek. Bet ir tāda, tāda lieta, kā maģīna, tad mēs esam runājuši arī šajā teiktajā, arī šīs dažādas nu, lapas puses. Sastāvdaļām un viena no tām ir šīs lupuma malas. Tā, kā mēs viņus varam mainīt un kādām tām jābūt? Lūk, zem līnijas mums ir magenta līnijas, un, un šeit mēs varam nodefinēt, kādas mums ir gribamas lietas. Uz monētas šeit ir ļoti vienkārši tas pats, kāda ir monēta. Arī tajā leccijās es esmu stāstījis un parādījis, kādām šīm tematiskajām beigām jābūt. Katrā ziņā tātad šādas te, kā mums šeit ir 12,7 mm, nu, tādā nopietnām tas nederēs. Nu, varbūt kaut kādam, nezinu, dzelzceļniekam, avīzē varbūt, jā. Tāda stipri, stipri taupības režīmā. Nu, faktiski tā tad nevajadzētu būt mazāk par 15 milimetriem, nu, un tad varbūt pārējie tur var būt 15, 20, 25, nu, varbūt arī kaut kur 30. Bet, protams, atkal nepārspīlējam ar pārāk lielām, jo nu, tas tomēr nav izdevīgi, ja tas ir žurnāls. Ja tas ir kaut kāds katalogs, ja tas ir nu, kaut kāda banka atska, atskaita, būt, ja, tad, protams, tur arī tam diametri var būt lielāki. Vai medžiem jābūt vienādiem, arī par to lecīņā esmu runājis un rādījis. Tā tad ir dažādi klasiskie varianti, kur inside uh, ir vismazākais, pēc tam nākamais ir top, tad ir outside, un bottom tā, ir vislielākais. Tā, tad būtiski tāds spirāli veidojams, palielinās medžiem mm, uh, izmēri. Es personīgi tādus nelietoju, jo ja nav tāds īpašs. Klasisks pasūtījums vai, vai tāda koncepcija uzstādījums. Es lietoju variantus, kad inside, outside ir mazāki, un top un bottom ir lielāki, un varbūt vēl variācija, kad bottom ir vēl lielāks. Nu, piemēram, šeit mēs varam ierakstīt, nu, kaut kādā tos 15%, kā teicu, tas būtu minimāls. Šeit mēs atslēdzam, noost un top ieliekam, teiksim, 20. šeit ieliekam, pieņemsim, 25. Nu, tāds aptojam, tāds varētu būt. Ja? Bet, vēlreiz, tātad, tas ir jums pašiem jāizlemj. Looks, nu, ka arī tie 15% pāri visam bija. Raunam, apamies, ka tāds ir tīri. Tas ir īri, tā ir jūsu koncepcija, ja runājot par to uzdevumu, kas jums ir jāveic. Nu, lūk, šeit jau mēs redzam, kad darbā tātad, šīs te merģīnas ir, ir jau izveidojušās, tā kā, kādas skaitlīdes mēs šeit esam izvēlējušies. Jā, varētu tāds būt. Man patīk, ka dabakā ir bijis šis lielāks. Šeit gaiss ir, jā, bet var arī, teiksim, var arī būt arī apkārtējās malās, ne tikai augšā 20, bet arī sānos ar 20. Nu, tas viss tā tad ir, kā jūs izlemsiet. Bet šeit ir vēl viena būtiska lieta, un kas arī ļoti palīdzētu mums tādu gala uzdevumu taisīt tieši inicijā. šeit mēs varam modelēt ar kolonām. Un šeit mums ir pagaidām viena kolona, jā, bet mēs uzreiz izvēlamies divus kolonus. Un šeit tā, mums jau parādās tās divas kolonas, un vēl mums vajadzētu ar šo parametru pārišķiutrot. šeit atkal mums ir viss saistīts ar colonām un. un, un Nepārāk tā nu, kā mums ir jālieto tāds 4,233. Ja? Mēs viņu nopaļojam teiksim, uz 5, un tas ir ok. Varētu būt arī, ja būtu 3,000, varētu būt nu, 3,5. Četri, teiksim, milimetri. Ja ir divi koloni, nu, tad pieci. Nu, varbūt seši, ja? bet daudz variācijas nav. Tad faktiski no trīs līdz sešiem mm, milimetriem tur arī tie guter parametri, mums ir kaut kur jāmeklē. Tāpat, lai paliek divi koloni un 6 milimetri, OK. Lūk, mēs esam salikuši jau, jau tā, šo te kolonu veidu. Divas kolonas un, un 6 mm. Un tagad mēģinām tādu iesaistīt tekstu. Labi. Okay. Uh, un tā tad shift taustiņš. Un mēs redzam, ka uh, teksts ir eleganti. Jā, tātad atkal mums ir uh, vēl divas lapas puses, bet tikai šim lapas pusē mēs nebijām iedevuši uh, nu, šo gan rīpsvaru, gan, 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 gan uh, to dalījumu. Defaultā, bet nu, pirmā lapas pusē ļoti labi. Text ir ielādīts uh, divās kolonās ļoti korekti. Un, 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 nav, nav pašiem tā uh, jābūt. Tur jau tādā līnijā, kā jau mēs esam runājuši, kad uh, nu, mums sākot ar papīra formātu mums ir. Uh, tas geometriski noteikts, ja tā, tā ir 297. Tāpat mums ir tā līnija, ka arī tam ir tāda aptuvena, arī nemanāca arī tā, lai tā būtu īstais. Tur arī mēs ap, redzam, kā tā programma mums to ātrāk izdara. Tāpat uh, par tādām lietām, kā arī par pārējām, bet šo uh, stilu mēs runāsimimim vēl kādā uh, citā reizē. Tagad vēl atgriezīsimies pie. Mm, Attēlus iesaudzēsim, tad, tad atkal iesauksim šādu tēlu. Un uzliksim to šeit pa vidu. Arī tajā līnijā es jums rādīju par tādu lietu kā wrap tech, kā tēlķis apiet apkārt attēlam. Tā. Tātad mums ir tā līnija, ka mums ir tā līnija, ka mums ir tekstu rapā. Šajā psiholoģijā tādā mazā nelielā veidā ir tas, kas topā tā līnija papildina. Mēs skatāmies uz to pakausā pāri visam, jo tas tur apgājis. Tas mums ir tādā veidā. Mēs varam tā, izvēlēties šādu tev ja, rāmīti. Tā ir hipotēna opcija, un tam mums kaut kāda ļoti laba izpārlība. Tad mums ir uh, šeit tādas lietas, kas mainācas. Un tad mums ir šāds te wrapse, kad ir augšā un apakšā. Bet es tādu satraukstu. Un ir tikai uz augšu pusē tādi mums ir wrapse. Un, ja mēs atgriežamies pie otrā, Tā šeit ir lodziņa, kuros mēs tā, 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 tādu tādu uztaisām. Nu, lūk, tādas atpazīt. Ja? Jo šeit tā tad uztaisīsim tā, lai būtu. Mm, iesauksim citu attēlu. Vienalga, ko. Nu, lūk, jā. Ja? Tā tad, tā tad.

Um, pamēģināsim tagad, tādu tādu apgaule formā, tad šeit ir zem objekta šaita, ako maināls. Mēs tātad, uh, tātad, tātad, tādā līķim tādā līteņa diskujumā. Esmu sāku, sākuši zīmēt ar tādu taisa augstu, jau mēs izdomājam, ka ieliksim plīvi vai elipsi. Ja, un, ja mēs tagad izvēlamies šo te trešo tekstu, tad mēs redzam, ka tikai samazināsim šo teδήποτε ja, līniju. Tā līnija mums ir tāds neliels, gan tas tā, tad, nu, tāds ap tēlis, gan interesants forms, jau tādas ap tēlis, kā arī tēlā ap tēlu ap cik liela. Tagad panāksim vēl ko interesantāku, un tā tad šo noņemam nost. Un, um, Vēlreiz iesaistām šo teātriju, jau tādā mazā nelielā formā, ja tas tūlīt pat ir interesants. Tādā mazā nelielā formā ir tas, ka aptālējums ir m, objekts un fotografēts uz balta fona. Un, ja mēs turpinām šo sarunu par a, a, šo te teksta aptecēšanu, wraping, tad. Mēs varam gribēt, lai tas teksts aptaignie grozā notiektu nevis, ap nevis ap aplī, bet lai aptaignotu šo te kaut kādu zemu, tātad tā, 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 tā burbuļsāģēra formu. Jā, mēs atceramies, tur bija rādījis paraugos, bija ielas, bija, bija vēl kaut kāda tāda raksturīga objekta. Nu, Šajā gadījumā mēs gribētu, ap, lai tas aptaigne vispār būtu burbuļsāģēra forma. Tagad mums ir jānosaka šis viņa zināms, tā burbuļsāģēra forma. Jā, dalaim īstenībā tādu objektu, kāda ir. Tā tad mums ir jāmeklē klipā tā opcija, un šeit mēs izvēlamies detektīvas. Ja? Tā tad mēs nosakām objekta robežu. Lūk, parādās brūni punktiņi, tas tāds ir. Specifiskās virsotnes, un mēs redzam, ka viņas ir pārāk, nu, tā instruments pārāk jūtīgs šeit arī blakus. Tad mums tas trešdaļrads ir jāsamazina tā, lai mums ir tikai apgaule. Ja? Tātad šeit mums tā jānāja, ir tāda ēna, nu, ir baiga daudz, bet, bet mēs redzam, ka tas ir diezgan precīzi tam objektam, apgaisa apkārt. Turim arī komentārs, ka, protams, mēs to varam darīt Photoshopā. Un, un, un tad pārnest tātad, šo te līkni. Ja? Tas var būt arī korektāk. šeit tā ir tāds variants, ka nu, mums, mēs to neesam izdarījuši, un šeit mums ātrāk tas ir jāizdara. Nu, Labi, un tātad, jā, tā tad aptuvena forma mūs apmierina, ok. Un, tātad tagad mēs ejam atkal uz tekstu frāzi, un tā tad nospērām trešo podziņu, un tā tad izvēlamies kaut kādu atkāpi no. Tā ir tā līnija, ka teksts ļoti, ļoti tāds - aptiekamies īsi apkārt objektam. Protams, objekts nevar būt kaut kāds tāds - amulets, ļoti robots. Ja? Nu, tas ir tas, ir diezgan, diezgan labs paraugs. Labi, šo īso lekciju tagad arī beigšu, kā jau es teicu. Vienā lekcijā faktiski lielāko daļu, lai jūs varētu kaut ko darīt, es parādīšu, bet nu, nākamajā mēs tomēr vēl turpināsim gan par pašu uh, lapas dizainu, uh, gan arī teiksim, nu, par, par uh, vairāk lapušu dokumentu, stila lietām, bet nu, tomēr tas ir citās reizēs.